Vasarī Latgolā un sveicināti visā pārējā Latvijā. Mans vārds ir Juris Viļums un kā katru darba dienas vakaru pie jums ir ciemos un jūsu ekrānos ir iespējams noskatīties raidījumu Top Latgale. Un kā alaži mūsu raidījumā mēs uzklausām Latgales ļaudis un šodien pie mums ir ciemos Daugavpils dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmuma izpilddirektors Raitis Ķikusts. Parunāsimies, protams, par šo uzņēmumu, par dažādiem plāniem, gan par kāpņu telpu uzkopšanu, gan par renovācijas darbiem ar Altuma atbalstu, gan arī par jauno aplikāciju Android operētāju sistēmām, kas būs tāda papildus lietotne ērtai saziņai ar uzņēmumu. Bet par to visu, Raiti, mēs ar tevi aprunāsimies pēc tam, kad apskatīsimies, kas ir aktuāls Daugavpils pusē un aktualitātes mums sagatavojas televīzijas kanāls LRT+. Daugavpils cietoksnī plāno īstenot ideju par amatnieku pilsētiņas izveidošanu. Par to tiek domāts jau vairākus gadus. Pašvaldība sāk meklēt finansējumu avotus. Plānots iesniegt projektu dokumentāciju Eiropas Urban Innovative Actions programmā. Plānots meklēt līdzekļus motoru muzeja izveidošanas projektā otrajai daļai un elektrības pieslēgšanai 8. Bastiona ēkai, tai skaitā arī būvēm, kuras plānots izveidot kalvi. Saņemt finansējumu šiem mērķiem no programmas pēc pilsētas vadības domām ir reāli. Pērn gandrīz 5 miljonus kopīgā projekta īstenošanai ieguva Ventspils un Valmiera. Remontdarbu veikšanas laikā Marijas ielā Daugavpilī tika atrasti nezināmās izcelsmes cilvēka skeleta fragmenti – kauli un galvaskaus. Vispirms atrada gužas kaula augšstilbu un tā daļu, tad arī galvaskausu. Šobrīd pastāv vairākas versijas. Kādreiz šajā vietā bija slimnīca, iespējams atradums tur mirušo pacientu mirstīgas atliekas. Otra versija, kad tika būvēts šīs mājas, tika izmantota atvesta grunts. Nav informācijas par to, no kurienes nākuši šī grunts. Iespējams, ar šo zemi tika atvestas arī šīs mirstīgas atliekas. No amata atstādināts Daugavpils futbola skolas direktors Aivis Ramanovskis, par futbola skolas pagaidu direktoru un pienākumu pildītāju iecelts Imants Utinans. Pēdējie grozījumi ministru kabinetā notikumos par ūdens uzskaites problēmām dzīvokļos, ko valdība pieņēma 2019. Gadā 19. Novembrī, izraisīja vētrainu reakciju starp Daugavpils iedzīvotājiem. DZKSU iespējas jautājumu risināšanā ar ūdens patēriņa starpību joprojām tiks ierobežotas. Ūdens patēriņa skaitītāja uzstādīšanu, nomaiņa un atkārtotu verificēšanu atsevišķā nekustamā īpašuma objektā, tāpat kā agrāk nodrošina dzīvokļa īpašnieks, ja vien dzīvokļu īpašnieku sabiedrība vai pārvaldnieks nepieņem lēmumu par citu kārtību. Tagad pārvaldniekam ir pienākums brīdināt par skaitītāju verificēšanas termiņu 3 mēnešus iepriekš, kā arī ziņot, iekļaujot ziņojumu kārtējumu paziņojumu par pakalpojumiem, tāpat jābrīdina dzīvokļa īpašnieku, kurš laikus nav iesniedzis skaitītāja rādījumus, ka viņš nav iesniedzis šo informāciju un brīdināt viņu par sēkām, par neuzskaitītā ūdens iespējamo aprēķināšanu. Pašvaldība ir pieņēmusi lēmumu par nekustamā īpašuma nodokļa atvieglojumu piešķiršanu diviem uzņēmumiem, kuri darbojas Daugavpils teritorijā – Axon Cable un Daugavpils lokomotīvju remontrūpnīca – ir iesnieguši iesniegumus atbilstoši pilsētas domas saistošajiem noteikumiem, pieteikuma izskatīšanas gaitā salīdzināja 2017.–2018. Gada taksācijas periodu. Kopā tika konstatēts darbinieku skaita pieaugums abos uzņēmumos, kā arī vidēja darba samaksas apmēra pieaugums. Pastāv vairāki kritēriji, kad var piemērot nekustamā īpašuma nodokļu atvieglojumu, arī tad, ja ir izveidotas vairākas nekā 5 darba vietas. Vidēja alga ir lielākā par minimālo, kā arī ja cilvēki, kuri strādā uzņēmumos, ir deklarēti Daugavpilī. Uzņēmumiem Axon Cable un Daugavpils lokomotīvju remontrūpnīca ir piešķirts nodokļa atvieglojums 25% apmērā no aprēķinātas gada summas. 19. Novembrī sociālajā dienestā notika tikšanās, kas veltīta labdarības akcija šai pasaulē tu esi vajadzīgs organizēšanai un virzīšanai. Tajā piedalījās 12 pilngadību sasnieguši bērnu bāriņi. Sociālā dienesta Latvijas sarkanā krusta Daugavpils pilsētas komitejas pārstāvi un skolotāju un senioru biedrība Sudraba Ābele.
Šogad labdarības akcija notiek ar mērķi palīdzēt 21 bērnam barenim pēc izstāšanas no ārpusģimenes aprūpes iestādēm un aizbildņu ģimenēm pilnvērtīgi uzsākt patstāvīgu dzīvi dzīvokļos, ko viņiem piešķirš pašvaldība. Latvijas sarkanā krusta Daugavpils pilsētas komitē sadarbībā ar sociālo dienestu aicina visus pilsētas iedzīvotājus, iestādes un uzņēmumus atbalstīt Ziemassvētku labdarības akciju Šai pasaulē tu esi vajadzīgs. Visa informācija par jauniešiem un viņiem nepieciešamajām lietām pieejama Latvijas sarkanā krusta Daugavpils pilsētas komitejas birojā Krišjāna Valdemārā ielā 13, kā arī to var uzzināt zvanot pa telefonu. Ja tiktu savākti nepieciešamie paraksti Saeimas atsaukšanas referenduma rīkošanai, provizoriski tautas nobalsošanas izmaksas varētu būt aptuveni 3 miljoni eiro. Šāds provizorisks aprēkins veikts, ņemot vērā inflāciju, algas likmju pieaugumu, vēlēšanu komisiju darbinieku atalgojumam un citus izdevumus. Lielāko daļu izmaksu veido atalgojums vēlēšanu komisijām un iecirkņu komisijām. Tāpat būtu nepieciešams finansējums elektroniskai vēlēšanas vadības sistēmai. Pašlaik norisinās parakstu vākšana par referenduma rīkošanu Saeimas atsaukšanai, kura aptuveni nedēļas laikā bija savākti vairāk nekā 36 tūkstoši parakstu. Tautas nobalsošanas ierosināšanai nepieciešams savākt 1/10 daļu, jeb 154 865 vēlētāju parakstu. Atgriežamies studijā un atgādināšu, ka pirms šodien ciemos ir Raitis Ķikus, Daugavpils dzīvokļu un komunālās saimniecības uzņēmuma un izpilddirektors. Pirmkārt, labvakar, pirms tam nepagūlu apsveicināties. Labvakar, Igri. Raiti, pirmā tēma, ko mēs gribam ar tevi aprunāties, ir par to, ka jūsu uzņēmums ir izveidojis jaunu aplikāciju Android dažādu operētāju sistēmu lietotājiem, gan planšetēm, gan droši vien telefoniem. Kas tas tāds ir? Es to neesmu redzējis, tā ka droši var stāstīt visu no sākuma līdz beigām. Jā, labdien vēlreiz. Tad tiešām uzņēmums ir izveidojis aplikāciju Android sistēmai, tieši skaitītāju rādījumu ievadīšanai un arī, lai vieglāk un ērtāk būtu iedzīvotājiem gan sazināties ar mums, gan arī, teiksim tā, saņemt kaut kādus atgādinājumus un informāciju no, tieši no uzņēmuma. Mhm. Pirmkārt, tas aplikācija tika taisīta tieši uz bāzes, kā mums ir mājaslapā, jo iedzīvotājiem bija iespēja mājaslapā veikt skaitītāju rādījumu nodošanu un teiksim tā, saglabāšanu, kā arī skatīt iepriekšējos rēķinus. Nu, par cik mums uz doto brīdi tiešām ir tehnoloģija laikmets un visiem ir tie smart telefoni, gan Android, gan Apple. Mēs izdomājam, teiksim tādu, kā pilotu projektu uztaisīt to aplikāciju mobīlu, lai varētu katrs iedzīvotājs pieejot pie paša skaitītāja, ieslēgt lukturīti un uzreiz no ievadīt tos rādījumus, saglabāt un visu aizmirst par to, lai nevajadzētu, teiksim tā, viņam pārakstīt uz lapiņas, iet pie datora, slēgt iekšā, teiksim tā, un tālāk atkal ievadīt. Dažreiz tas, protams, arī, nu, iedzīvotājiem gadās, kad man pašam ir gadījies, ka vienkārši aizmirst un viss. Tādēļ, nu, sistēma ir ļoti parasta, tur ir 4 pogas principā, nu labi 5. Vienkārši draudzīga lietotāja. Jā, draudzīga. Protams, arī ir uzstādījumi divās valodas, latviešu, krievu. No ielādēt to var Play Marketā. Uz doto brīdi, jā, pagaidām ir tikai Android sistēma. Nākošā gadā plānojam jau aktualizēt arī uz iOS sistēmu, lai tas būtu vairāk pieejams, jā, pieejams vairākam lietotāju klāstam. Nu, un, teiksim tā, principā šī jau uz doto brīdi ir vairāk par 500 lejuplādēm, tātad iedzīvotāji izmanto. Kāpēc mēs ieviesām, teiksim, tā, to mobīlo aplikāciju? Jo uz doto brīdi, no iepriekšējā gada iestājās datu aizsardzības regula, un visi rēķini ir sūtīti tikai elektroniskā veidā. Kā arī uz doto brīdi, nu, mēs piedāvājam elektroniskos, gan arī papīra rēķinus. Un šajā lejuplādējot šo lietotni ir iespējams arī pārskatīt un pārvaldīt savus rēķinus, redzēt arī visu nepieciešamo informāciju. Un, protams, arī katru 27. Datumu, vai ja iedzīvotājs uzstādīs, teiksim tā, to citu datumu, telefons atgādinās, ka, nu, jums jāiesniec skaitītājiem rādījumi. Es klausos un, godīgi sakot, priecājos, jo man tiešām ir tā, kā tu teici, ka jāiet pie tā skaitītāja, jānobildē ar bildi, un pēc tam, kurā brīdī jāatcerās, tad pie datora savada visus šos rādījumus.
Jums ir, saprotu, dažādi gan siltuma, ūdens skaitītāji, nu, siltuma nav droši vien, ūdens skaitītāji, karstais, augstais, kaut kas vēl, ko jūs piedāvājat? Jā, nu, viss, kas iet caur mūsu uzņēmumu, tas ir siltais, augstais ūdens skaitītājs, kā arī gāzes skaitītāji. Arī gāzes skaitītājs. Jā, tiem, kam ir iekļauti, teiksim, tā rēķinos, un viņi katru mēnesi nodot, teiksim, tā gāzes skaitītājiem rādījumus, un ūdens skaitītāju rādījumus, to var vien viegli un iespējami izdarīt, nu, teiksim, tā ar mobilo aplikāciju. Tu jau minēji, ka jau 500 lejupielādes ir veiktas. Kad jūs šo aplikāciju, kā saka, laidāt saulītē un dāvāt cilvēkiem to, cik ilgā laikā šie 500 cilvēki jau, kā saka, ir sakrājušies? Jā, nu, 500 lejupielādes, tās Jā. Ir, protams, aktīvo lietotāju skaits ir nedaudz mazāks, bet iztestējām mēs aplikāciju divu mēnešus atpakaļ jau ar visu, teiksim tā, veicām visas nepieciešamos labojumus. Sagatavošanās darbus. Jā, un jau tā Play Market vidē jau mēnesi stabili jau turās aplikācija un ir iespēja to izmantot vienkārši. Vai nu, jaunākā paaudze un droši vien, ka varētu būt īpaši priecīga par šo, vai arī vecākā paaudze interesējās pie jums, varbūt arī uzņēmumā, kā šo aplikāciju pie sevis dabūt telefonā un to lietot? Vai tomēr jūs cerat vairāk tomēr uz jaunajiem lietotājiem? Principā aplikācija ir tik, es neteikšu, ka ļoti vienkārša, bet nu, viņa ir vienkārša un standartizēta, ka jebkurš, kam ir smartphones, teiksim tā, tas viettālrunis, jā, varēs ievadīt tos rādījumus un principā tur, nu, kļūdīties ir grūti. Īpaši, ja iedzīvotājs ir veicis tos datu ievadi mūsu mājaslapā ar aplikāciju, nu, problēmu nav jābūt. Protams, ja kādi komentāri ir arī mums atbalsta dienas, teiksim tā, var droši rakstīt atsauksmes, kas patīk, kas nepatīk. Kritiku arī noteikti. Protams, visu uzklausīsim, visu pieņemsim un skatīsimies, ko varēs uzlabot. Galu galā, ja kāda vecākā paaudzes pārstāvis netiek galā, jāpajautā mazbērniem, tie noteikti māk, parādīs, izstāstīs intrukstāžu, kā kuru pogu spiest un katrā ziņā, lai veicas ar lietošanu. Jā, es vēl arī piebildīšu papildus, ka ir iespēja pievienot, teiksim tā, jūs sakāt, vecākās paaudzes, jā, dēls, mazdēls var pievienot, teiksim tā, savā kontā, pievienot arī viņu dzīvokli. Vairākus īpašumus. Jā, vairākus īpašumus un nodot, teiksim tā, skaitītājiem rādījumus par viņiem. Protams, ir nepieciešams sazvanīties vai nu kaut kā tikt pie skaitītāja, bet jā, tas ir iespējams. Biežāk jāiet ciemos vienkārši, smas reizi mēnesī. Jauki, beidzam ar pirmo tēmu, ķeramies pie otrās. Ķeramies pie otrās tēmas un tā ir, protams, arī par dzīvokļiem saistīta. Un kā katrai mājai ir seja, ir pagalms tā dzīvokļiem, pirmais, ko mēs ieraugam, tā ir kāpņu telpa. Jo tajā, protams, vēlams, ka tā ir tīra, sakopta un kaimiņi, cerams, neviens nesmēķē. Kā jūs veicat kāpņu telpu uzkopšanu? Jā, nu es likam sākšu no paša sākuma, kad 16. Gadā bija obligāti nepieciešams iedzīvotājiem piedāvāt to kāpņu telpu uzkopšanu, tas bija, tieksim, tā iekļaut to apsaimniekošanas tāmē. Mēs kā uzņēmums piedāvājām divu veidu tāmes ar kāpņu telpu uzkopšanu un bez. Tie, kas iedzīvotāji piekritam, to mēs veicam saviem spēkiem un kuriem, nu, kuru mājas, kuras nepiekrita, vienkārši iedzīvotāji veic pašu spēkiem. Pašu spēkiem arī ir, teiksim tā, divi varianti, jā, teiksim tā, ka iedzīvotāji paši uzkopja kāpņu telpu vai arī noslēdz līgumu atkal caur mums ar kādu cleaning kompāniju, kas veic kāpņu telpu uzkopšanu. Viņu vietā, jā. Jā, vienīgā atšķirība, kas ir starp DZKSU piedāvā to uzkopšanu un citu kompāniju, tas, ka mēs varam ieslēgt tikai tarifā, teiksim, katram iedzīvotājam, jā, iekļaujam tarifā un iedzīvotājs maksā par to domājamo daļu, kas viņam pieder. Tātad sanāk lielāks dzīvoklis, nedaudz vairāk jāmaksā, kad mazāks dzīvoklis, drusku mazāk. Bet uzņēmumi, kas piedāvā no malas, tiem ir noteikti standarta cena no katra dzīvokļa. Tā, principā, ir viena atšķirība, kā mēs piedāvājam un kā ir no citu uzņēmumu puses. Starp citu, nedaudz cita tēma, bet par parādniekiem. Droši vien jums ir arī kādi parādnieki. Kā jūs šobrīd jums tā situācija finansiālē? Pirms tam mēs nebijām šo tēmu pieteikuši, bet es ceru, ka ar parādniekiem tagad jau jauno sezonu uzsākot, un šodien arī tas augstums sākās, ka jums nav tik traģiski, ka pamazām tiek maksāti visi parādi. Jā, tendence tiešām uzlabojas, salīdzinot ar iepriekšējiem gadiem. Protams, arī mūsu parādu piedziņas daļa aktīvi nodarbojas ar
izziņu sūtīšanu, gan arī ar vēstuļu sūtīšanu un principā arī notiek visi tie procesi. Nu, sliktākā gadījumā, protams, iet uz parādu piedziņas daļu un pie zvērināta tiesu izpildītāja. Bet pārsvarā šī tendence uzlabojas un tiešām iedzīvotāji, teiksim tā, nu, ir apzinīgi. Apzinīgi tiešām, jā, un apmaksā rēķinus visu. Noteikti vēl jātiek galā ar tiem parādiem, kas vēl ir, ja tādi vēl ir uzkrājušies, jo kamēr vēl nav sākusies tiešām augstā ziema, kad droši vien tie rēķini būs nedaudz lielāki. Jā, tieši tā, sākas apkures sezonā rēķini tiešām pieaug, un labi ir tām mājām, kuras ir veikušas kaut kādus energoefektivitātes darbus, kas tieši ir saistīti ar logu nomaiņu, jumtu remontu darbiem vai pat ar pilnu renovāciju. Jā, pēc citu par to renovācijas darbiem mēs kā reiz parunāsim nākamajā tēmā, un tur noteikti uzzināsim arī, cik daudz aktīvi cilvēki iedzīvotāji Daugavpilī izmanto šo iespēju nosiltināt jūsu māju, kā jūs teicāt, dzīvokļus nomainīt, nevis dzīvokļus, bet dzīvoklī nomainīt logus un tādā veidā iekonomēt naudiņu. Ķeramies pie trešās tēmas. Ķeramies pie trešās tēmas, kas noteikti ir aktuāla daudziem, ne visiem dzīvokļu īpašniekiem, jo renovāciju darbi, ja vēl nav veikti, tad noteikti būtu vēlams tos kādreiz ieplānot. Cik renovācijas darbi ir veikti Daugavpilī vai daudzas mājas šo iespēju ir izmantojušas? Jā, uz doto brīdī tiek pabeigti divi projekti, tās ir Tāvirs ir Nometņu iela 66 un Sporta iela 2. Iepriekšējās līdzfinansēšanas programmā, kad bija Daugavpils pilsētas domes atbalsts, protams, ir veiks nedaudz vairāk, tās ir 11 mājas. Un uz doto brīdī Altum ir finanšu institūcija Altum, kas līdzfinansē 50% no visiem attiecināmajiem izmaksām, kas nepieciešams dzīvojamā māju nosiltināšanā, renovēšanā, kā arī visu, teiksim tā, mezglu atjaunošanā, kas ir dzīvojamā mājā. Tātad, principā, ja runāt par Altum līdzfinansējumu programmu, uzsākās 3 gadus atpakaļ, uz doto brīdi jau, diemžēl, bet ir izņemts 90, vairāk par 95% līdzfinansējuma, un no Daugavpils jau realizējas darbi divām mājām, kā es iepriekš minēju, Sporta iela 2 un Nometņu iela 66. Uz doto brīdi uzņēmumā arī vēl ir tehniskā dokumentācija sagatavota vēl 4 mājām. Cerams, ka iesniegsim to visu un arī realizēsim nākotnē šos projektus. Protams, viss ir atkarīgs, teiksim tā, no iedzīvotājiem. No viņu vēlmes turpināt to un veikt, teiksim tā, uzlabot savus dzīves apstākļus. Starp citu, šis jautājums par to, ka no iedzīvotāju vēlmes, cik lielam procentuāli šim dzīvokļu kopējā, no kopējā visu dzīvokļu īpašnieku skaita, procentuāli cik lielam atbalstam ir jābūt? Jā, nu visiem 100% vai kaut kāds cits procents? Nedaudz mazāk. Es teiksim, sākšu teiksim, tā visiem, pa visiem teiksim, visām sapulcēm, kas mums ir. Jā. Tātad sākums ir dzīvojamās mājas energosertifikāts. Tas ir kā tehniskā pase dzīvojamā māja, kādas ir labas, sliktas vietas. Lai saprast reālu situāciju, jā. Ko darīt vajag vai nevajag neko. Tieši tā. Tas ir pirmā iedzīvotāja kopsapulce, kur lēmumu ir jāpieņem ar 50+1. Balsu skaitu. Kad tiek izstrādāts energo sertifikāts, tad tiek organizēta otrā kopsapulce, lai tiksim, tā, informētu iedzīvotājus, kas, kā tiešām notiek mājā un kādi ir ieteikumi, tiksim, tā, lai sasniegtu tos minimālas prasības startēt Altum līdzfinansējuma programmai. Un attiecīgi arī sasniegtu maksimālu efektivitāti pašiem jā, dzīvokļa protams, īpašniekiem protams, saglabāšanai. Jā. Protams, tieši un tā. Tad arī tiek veikts cenu piedāvājums, cenu iepirkums, saņemt cenu piedāvājums par to, cik izmaksās projekts tieši tehniskā dokumentācija dzīvojamās mājas renovācijai. Un ar to jau mēs no savas puses izejam uz iedzīvotāju kopsapulci un piedāvājam. Tātad sākums ir 2/3, lai arī, teiksim tā, projektu akceptētu, ir, es atvienos, ne 2/3, bet 50+1, jā, ir nepieciešams. Un attiecīgi tālāk jau, kad ir gatavs tehniskais projekts, lai iesniegtu dokumentāciju Altumā, ir nepieciešams 2/3. Tāpēc mēs pirmā sapulcē uzreiz brīdinām, ka ja jūs sākat, teiksim tā, projektu, tad vēlams, lai vismaz 2/3. Jo ir vēl trešais teiksim tā, slieksnis, ka, kad tiek sagatavota un akceptēta visa dokumentācija, tad nu, ja ir jāņem bankā kredīts uz to daļu, kas ir, teiksim, tiem 50%, tā, 50%, kas paliek iedzīvotājiem, jā. To, protams, ņemam mēs kā uzņēmums, mēs ne, nu, teiksim tā, sloks uz iedzīvotājiem, viņš netiek, teiksim tā, nu, uzlikts.
ja kāds grib pārdot dzīvokli vai kaut kādā citādā veidā, ja, tad nu, tas nekādā veidā neietekmē tiešām to. Un attiecīgi bankas jau pieprasa no 2/3 līdz 70% balsu skaitu, lai iedzīvotāji būtu par. Tāpēc arī pirmajā sapulcēs mēs to informējam, ka ja jūs tiešām gribat, tad lūdzu uzreiz, teiksim tā, 2/3 vai labākais gadījumā, labāk pat 70%, lai tas būtu un uzreiz, nu, teiksim tā, lai vēlāk nesanāktu tā, ka par projektu ir samaksāts, jā, bet tālāk jau, diemžēl, mēs neaizējam uz turieni. Kā darbi ir uzsākti, bet nevar tikt līdz galam. Dokumentācija gatava. Un vēl papildus par to, ka, ja dzīvojamā mājā veic projektu, veic tos renovācijas darbus, ja? Tad tehniskā dokumentācija līdzfinansē 50% saltumu, un papildus arī Daugavpils pilsētas dome līdzfinansē 80%. Nu, attiecībā, ja saliek to kopā, tad 100% finansējas visa tehniskā dokumentācija, gan energosertifikāts, gan tehniskais projekts. Tas papildus atbalsts vēl, kā saka, ja cilvēki tiešām pieņem šo lēmumu? Pēc remontdarba beigām sanāk, Daugavpils pilsētas doma atgriež tos atlikušos 50%, jo uz doto brīdi ir 80% līdzfinansējums tehniskai dokumentācijai, bet par cik altumu jau finansē 50%, tad doma var slēgt vēl 50%. Un sanāk, pēc remontdarbu pabeigšanas jau, teiksim tā, tās... Iegūst naudiņā kaut kādam remontu citu varbūt veikšanai, kas nesaistās ar energo efektivitāti, bet pašu pas kapņu telpas sakārtošanai. Jā, bet arī kapņu telpas sakārtošanu ir iespējams iekļaut arī remontdarbu, nu, teiksim, renovācijas darbos, jo nometņu iela 66 kāpņu telpas jau ir ļoti smukas. Jauki, es domāju, ka tiešām iedzīvotāji izmantojat šo iespēju, ka sauciet pie sevis ekspertus, lai jums izstāsta, cik daudz jums jābūt lielai vienprātībai, lai pieņemtu sākotnējo lēmumu un lai, protams, pēc tam tiktu līdz finansējumam un lai visu sakārtot un lai jums būtu siltāk un mazāki rēķini. Un ņemot vairāk, ka mums ir vēl nedaudz laiks, izstāstiet varbūt vēl par dažām iecerēm, ko jūs uzņēmums plānot. Cik saprotu, jūs plānojat izveidot arī atsevišku tādu vienību, kas veiks jumtu kapitālu remontus un arī ar skursteņas lauķiem noteikti jādraudzējas katram nama īpašniekam, lai sevišķi tagad ziemā, lai varētu sagatavoties jaunai apkuras sezonai. Jā, tieši tā jums taisnība no mūsu uzņēmuma valdes puses ir tāda nostāja, ka mēs tiešām kā uzņēmums veiksim lielāko daļu darbu, un arī pirmā, teiksim, tā prioritāte ir jumtu segumu kapitāla remonts un arī bēniņu pārsegumu siltināšana. Uz doto brīdi cenšamies izveidot brigādi līdz nākošajai būvniecības sezonai, lai jau no nākošā gada mēs varētu aktīvi jau veikt pašu spēkiem, teiksim tā, kādi plusi būs tas, ka mēs paši arī garantijas periodā mēs paši to visu apkopjam, jo gadās arī tādas situācijas, kad, nu, diemžēl, kad veic uzņēmums kādu darbu un pēc garantijas periodā, nu, diemžēl, bet uzņēmums jau ir pazudis. Mm-hmm. Teiksim tā. Tāpēc tas ir pluss iedzīvotājiem. Kā arī cenas ziņā, uz doto brīdi mēs redzam tādu tendenci, ka mēs kā uzņēmums varētu piedāvāt aptuveni līdz 30%, 30-40% zemāku cenu nekā ir tagad tirgus. Nu, un par jumtiem runājot, man tie skursteņas lauķi interesē. Jums kā skursteņas lauķis ir? Jā, nu, protams, ka gan skurteņus, gan arī ventilāciju mēs apkopjam un, kā teikt, labā kārtībā viņu uzturam. Protams, ir arī atkarīgs no tā, kā izmanto un ko dedzina, teiksim, tā krāsnīs, jo, ja tā ir malka, kas satur sveķus, protams, skurstenis ātrāk aizskiep nekā, ja tā ir tīra malka, kas, teiksim, tā deg gandrīz bez kvēpiem. Vai granulas. Nu, jā. Bet Daugavpilī var sastapt skurstenis lauķi šajā skaistajā tērpā, kas ir klasiskais un pieskarties pogai? Nē, diemžēl tādas klasiska tērpa mums skurstenis lauķi nebūs. Labi, bet katrā ziņā tas varētu būt labs arī uzņēmuma, kā saka, reklāmas, nu, teiksim, tāds talismans. Tā kā varbūt to var padomāt. Katrā ziņā teikšu paldies par Raitim, par tik sīku un informāciju par dzīvokļu apsaimniekošanu, par dažādām iespējām, arī siltināšanai, kā jau teicu, izmantojot iespējas. Atvadamies kopā no jums un es jums saku, tiksimies rītdien.